Augstu gaisā ar skatu pāri Rīgai. Nu, tieši tā var teikt. Neparastā koncertu vietā, kas ir Zundas torņi, šodien izskanēs jauniešu kora balsis. Īpaši Valentīna dienai veltītais koncerts Mīlestība ir divi, ja es pareizi atšifrēju tos ķeburiņus. Programmā solīt arī vairāki Valta Pūces kora mūzikas pirmatskaņojumi un Andra Sejāna dziesmu cikls par ziediem ar Vizmas Belševicas dzeju. Šorīt pie mums balsis kopā ar Intu Teterovsku un arī Valts Pūce ir pie mums. Labrīt! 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 Prieks labrīt. Jūs redzēt tādā kuplā pulkā. Skuris tiem jāsaks, un labrīt vienā Valtī. 3-4. Labri! Nu, beidzot, nu citādi attaisnojāt nosaukumu balsis, ja. Nu vai 3-4 bez 3-4, zin kā korim vai kad nedaudz drusku pavadi kādam. Bet varbūt atgriezušies no Austrālijas vienkārši vēl, nu nav. Varbūt arī tā. Bet uz galvas jūs vairs nestāvat. Tas Down Under ir atgriezies apakaļ. Jūs esat sapratis, kurā puslodē. Uz galvas nestāvam, vienkārši tur ir Austrālijā tie slavenie, saucās drobbēri, ir tie, nu, krītošie lāči. Mēs esam pieraduši vienkārši nedaudz uzmanīties no rīta, ka kaut kas var uzgāzties uz galvas. Aha. Bet citādi viss ir kārtībā. Ja kāds nezin, kas te ir, tad var, nu, jāaizbrauc apskatīt. Jā. Bet jā. Iedvesmot un spārnot, jā, jaunajam gadam pēc Austrālijas. Es nezinu, man liekas ļoti. Skaties, pat gandrīz 8:00 no rīta izskatās smaidīgi un starojoši. No Austrālijā tā jau ir dienas otrā puse. Nu jā, laika zonas palīdz. Saulē nedaudz saguruši. Kā ir jūs Valentīna dienas tradīcija? Jūs arī to kopiet tikpat cītīgi kā savu svēto Ziemassvētku koncertu tradīciju, vai tas tomēr ir tāda otršķirīgāka, nu, druscīt. Zin, tas sākās, man liekas, kāds gads 20 atpakaļ. Tā kā arī diezgan sena tradīcija jau ir tieši ar šādu nosaukumu, un katru reizi kāds mazais apakšnosaukums. Jā, un tad, nu, mēs to vārdu Valentīna mazāk lietojam, jo bija doma, zini, kad tikko parādījās tā Valentīna diena, tad visi tā kā traki tādām plasmas sirsniņām kaut ko man šita neīstu. Un tad mēs sapratām, ka vajag kaut ko īstu un patiesu, kas tad tiešām arī ir mīlestība. Un tad tas ir tas, kas mūsu koncertos vienmēr ir. Un tur ir foršie tie abi elementi, jo tāpēc arī ir mīlestība, ir divi, jo vislabāk jau tas notiek, ka ir tā sazobi un sintēze. Vienpusēji mīlestība arī nav slikta, bet nevienmēr ir tik forša un bet divi tā, protams, labā. Nu, jā. Bet pavisam īsta un patiesa vienmēr, protams, ir arī kur mūzika. Un mēs jau minējām, Valta Pūces pirmatskaņojumi būs gaidāmi. Vai jūtat tādu satraukumu pirms pirmizrādes? Protams, jā. Protams. Nu, kā savādāk. Cik daudz vispār tās kormūzikas top ikdienā? Nu, tā, vai tas ir tāds tiešām liels notikums? Man nav tā fona, kas pastāstīt var. Faktiski nevar saskaitīt. Daudz, tiešām daudz. Un nepārtraukt, es pat teiktu. Kaut kā tā. Nu, brīnišķīgi. Tas nozīmē, ka viena no skaldnītēm, viena no šķautnītēm šajā dienā arī izskanēs. Jo vienmēr kāds, kas biksta, baksta un biksta un baksta. Jā, nu, uzbikstīts ir. Mums vajag vēl viens dziesmu. Es saprotu, ka sabikstīts ir diezgan daudz dažādu jaunumu arī no Andra Sejāna, vai ne? Puses. Jā, mums tā kā pagājušajā gadā bija lielā 35 gadu pusapaļā kantēnā jubileja, tad gan Andrs mums uzrakstīja mūziku, gan arī Valts ir sarakstījis. Un šorīt nedzirdēsim pirmatskaņojumu, to mēs koncertam atstāsim. Tad ir jānāk uz turien klausīties, jo tur būs pirmatskaņojums īstais. Daļai pirmatskaņojums, nu, tāda, daļai, tāda versijas, jā. Jaunas versijas pirmatskaņojums būs tagad. Aha. Labi, varbūt divos vārdos, kas tad vēl būs koncertā? Es saprotu, ka jūs paši, bet vēl arī kas kuplinās jūsu sastāvu. Jā, būs, nu, protams, Valsts Pūce būs. Viņu iesauka Valsts Pūce. Tad Andris Sejāns pats arī būs klāt un arī dziedās. Un tad mums ir Mārcis Lipskis, kas lieliski spēlē kontrabasu. Un Elīze Balceris ar saviem čomiem, kas ir vienkārši perkusiju dievi, man liekas. Tā kā būs, ko vēl redzēt. Un, protams, gaismas arī var Vācer komandu. Nu, ir vērts atnākt. Bet tajā augstumā jūs tur nesabīsties paši? Zin kā, tāpēc jau mums ir tā mīlestības divi. Ja mēs būtu vienā no tiem torņiem, tad būtu tā kā viens. Tāpēc mēs esam tieši tajā vietā, kur viņi vēl ir kopā. Aha. Tā kā mēs neesam pašā korē, mēs esam vietā, kur tiešām ir nu, ko, noteikti ārkārtīgi, domāju, sirsnīgā gaisotnē šovakar koncerts, bet tad mazliet sirsnības no jums mūsu skatītājiem. Luktum.
Vara vīksta stīls pārī melnām pienām mani ved. Tomēr līdz pat debesīm, kas pāri mirds, tas neaizved. Tas ir kaut kur tepat. Es eju nogurīs, es gribu debesīs. Es blēdīgi paveru miklo migles prieškaru un noskatos ik nekaunīgi liepas izģiebjas, cik mūžīgi ozoli mīcās uz vietas, cik ikdienīgi šis ceļš, šis ceļš zaļstā korpi. Blēdīgi paveru miklo migles prieškaru un noskatos ik nekaunīgi liepas izģiebjas, cik mūžīgi ozoli mīcās uz vietas, cik ikdienīgi šis ceļš, šis ceļš zaļstā korpi. Žāls ir tīgi pārsmaidā meite, nekā būtna piens. Tomēr neapstājos es nemirkli, eju tālāk viens. Tas nebeigsies nekad, man mieru atnesīs, vien tālās debesīs. Es blēdīgi paveru miklo migles prieškaru, noskatos, cik nekaunīgi liepas izķiepjas, cik mūžīgi ozoli mīcās uz vietas, cik ikdienīgi šis ceļš uz aiznā kopi. Es blēdīgi paveru miklo migles prieškaru, noskatos, cik nekaunīgi liepas izķiepjas, cik mūžīgi ozoli mīcās uz vietas, cik ikdienīgi šis ceļš uz aiznā kopi. Pirmie mazie, mazais aplausa aperitīviņš noteikti tā lielā porcija sekos vakarā. Paldies, kuras balsis un valsts pūce. Valsts pūce, kā mēs noskaidrojām, pilnīgi oficiālā palama. Arī, un viņa viens no jaundarbiem vai tādām versijām, kas izskanēja un arī plašāk vakarā jaunu kora repertuāru varēsim iepazīt šajā mīlestībai veltītajā.